then tighten the tape. When leaving the aircraft, šiem diviem autobusiem braucam mazliet iest, Igauņu viesnīcā sports, un tālāk tad braucam uz Rīgu. Nu, plānojams tad ap 4, ka mēs izbraucam, mums stundā līdz Rīgai 4 stundas apmēram jābrauc, tad 8 mēs būsim Rīgā. Piebrauksim mēs pie Rīgas sporta pils, tur būs visas šīs olimpiskās nedēļas štābs atradīsies. Tur iespējams, kam būs pretī rādītāji, tad, jā, tur būs pie šīs Rīgas sporta pilas mūsiņu gaida. Tālāk mēs brauksim uz Meža parku. Tā ir nu, tāda sporta bāze, kurā plānots izvietot ir tos cilvēkus, kuriem nav radu pretī, jā. Un vēl no jūsu anketām jums pa ceļam ir jāpārdomā, ka daži rādīja anketās, ka grib vēlēties dzīvot ģimenēs. Tātad būs arī tāda iespēja, vai ne, kā arī izvietot šajās te ģimenēs. Aha. Mēs šeit arī nakšņojam. Mēs arī ir sports šeit. Ja gadījumā kādam no jums ir ātri jāpazvana kādam radiniekam vai paziņam, jā? Ja ir tāda nepieciešamība, lai viņam pateiktu, ka jūs vakarā būsiet Rīgā tagad, jā? Iedodiet lūdzu telefonu vai kādu koordinātu, jo mums ir paliks Tallinā cilvēki, kas varēs to izdarīt, lai būtu jums precīzi kādu pili Rīgā. Vai jūs esat saulē nodegušas, jeb nosarkušas? Vai jūs esat saulē nodegušas, jeb nosarkušas? Jā, man liekas, nosarkušas. Bet can I... Ok, Anna. Tā, tur, kur viņš bija. Pirmo reizi apsēdies. Oi? Kā jūs esat skaistiedīgs? Latvijas robeža būs. Es to ir rakstīts Latvijas Republikā. Tepat nav vairāk. Lielais garais. Lielais garais bija pagājis reizi Latvijas. Jākā vārā. Latvijas dzērtā. To ir Sveiki Latvijā. Mums jābūt šo zemē tagad, vai ne? Jā. Es saku, kurā vietā mēs brauksim klāt? Es domāju, tepat jāpaliek. Tepat, jā. Tuvāk pie durvīm. Kurā vietā te brauksim klāt? O, reku, tevi. Te labi un šauris ir. Jācek var apgriezties apkārt. Riņķi var. Tā, tā ir labi, ka tā. Es tad īsti. Auprāt. Nē, bet nesos vārus laiku. Šajā nedēļā pirmām kārtām, kā saka, mums stāvētu klāt visi labie gari, lai būtu skaists laiks, un ja arī kādreiz uzlīs, lai vienalga tāda mūsu viesmīlība un jūsu tikšanās būtu tāda cerīga un veiksmīga. Es gribēju varbūt atļauties un iepazīstināt jūs ar mūsu orgkomitejas štāba priekšsēdētāju, fiziskās kultūras un sporta komitejas pārvaldes priekšnieku, Valdimāru Celmu, diemžēl pašas organizācijas komitejas priekšsēdētājs Dāmans Natnais ir šodien ielikt slimnīcā ar dzelteno kaitu vai hepatīti, tad ceram, ka viņš varbūt tomēr varēs, vismaz atklāšanas parādā, redzēsim, ko ārsti teiks. Līdz priekšsēdētājs orgkomitejas līdzpriekšsēdētājs viens ir mūsu Olimpiskās komitejas prezidents Vildis Baltiņš, un otrs līdz priekšsēdētājs ir jūsu visu zināmais un cienījamais Teodors Aldzertpulks. Es pat nezinu, no kurienes, bet nav jau svarīgi, ja latvieši sapulcējās kopā, un ja vēl Jāņos, tad visi ir mīļi gaidīti viesi, visi ir Jāņi bērni, un mēs ļoti priecājamies, ka jūs atbraucāt pie mums šovakar. Mēs ceram, ka tie Jāņi būs skaistāki kā citus gadus, arī laiks mums ļauj, es ceru, ka labai draudzībai, ja pat uznāks lietiņš, tad tas arī neko mums neizjauks. Ugunskuru sakursim, dziesmas dziedāsim, līgosim, priecāsamies, kad ir tāda iespēja, kad ir tāds brīdis, kad pienācis tāds laiks, kad mēs varam salasīties kopā šeit pie Sirmās Daugavas, šeit, kur kaibaliņi glaužās pie Sirmās Daugavas, tepat netāli ietek kaibaliņi. Šeit ir Lāčplēša zeme, te ir Anderija Pultbura zeme, Ausekļa zeme. Man gribētos, kad jūs pabūsiet kopā ar mums varbūt dažas stundas, lai jums iepatiktos šīs Latvijas nomale, lai patiktu tie cilvēki, kas te dzīvo un strādā. Es ceru, ka mēs sadraudzēsimies un satiksimies ne tikai Jāņos, bet varbūt ar vienu otru, kas var ieinteresēt mūsu saimniecība, mūsu ražošana. Varbūt mēs turpmāk ne tikai draudzēsimies draugu pulkā, bet kopā arī strādāsim, tirgosim, veidosim latviešu tautu, latviešu zemi bagātāk, kādu viņi ir pašreiz. Es domāju, ka visas iespējas ir to darīt, un ja mēs visi saliksim rokas kopā, neskatoties, kur katrs dzīvo un ko katrs dara, es nešaubos, kad būs labi rezultāti. Jā, jā. Andrijs kā stabriks. Strāv. Muzejam un iepridi tai vietai, kur viņš kādreiz stāvēja. Nu, bet to dziesmu neaizmirsīsim. Kādu mēs teicām dziedāt, neteicām vēl neko. Pa Daugavu jāciet. Zināt, šeit pa Daugavu. Daugavu viņa puto balvu. Jā, nebāk vārds. Viņa puto balvi, viņa laidums stāvojās. Daugaviņa puto balvi, viņa laidums stāvojās. Thank you. darbinieki, kas šeit strādā. Un radinieki, jā, un dieviņi. Kas tur tiek auspārdots vai? Mums tur bija nozolīt, tur jātiek. Paskatos. Sveicināt. Latvijā tik iekšā, labi, man nav jāspēlēt. Tik iekšā, bet ne tiks ārā. Tas ir labi. Un garats arī? Es esmu debesī. Šeit te pielīdzi. Lūdzu, jāiedzer arī, ne tikai jāfilmē. Paldies, paldies. Precīgs Jāņus. Līgo, līgo. Tā Helmei teica, līgo nozīmējot lībju valoda, lai notiek. Lai notiek? Nā, izklausās, ka laba lieta. Laba lieta, jā. Kāda maziņa šeit? Es tikai to dodu paņemt, jā, es tikai dodu to uzņemšu, tomēr viņi atklājās. Jā, jo es aizmirstu, ka tur viens pazīstams, ka kaut... Jā, jā, jā. Ir grūti panēsams noslēpjums un neveikls galīgi ir, jo tādi jau tas ir nedarīgs ir, kāpēc viņi tā... Tur meklē, tur, kur nav, kur meklē. Pareizi, jā. Jā. Nervītēm tik vaļā. Tā, nu priekšpus viņam būs smuka skatme, tūlī pabraukt. Jo citreiz mums diez vai varēsim izbraukt, tad kādu mierīgu dienu minūtīju nebūs, tad domāju izbraukt cauri, ja? Uz Bompārdu? Jā, to Nacionālā teātra, tāpēc tā var būt. Jā. Kaut kā. Arī redz poļu restaurē mājas. Kalifornijā tur jau arī apvarāta šos lielus kokus sabraukt, redzēt tā. Nu, reku doma baznīca ir pilnā persona. Gails. Tā, tad māte bija strādājusi, vai tēvs bija radio mājā strādājis, vai ne? Jā. Rekur ir radio māja, tā vēl ir joprojām radio māja. Citā te. Tāda ēka. Te Pēteri būs kaut kas ar no kriestās, kaut kas īzīt. Tā ir augstākā pārnēs. Vēsturis kvieta. Piebrauksim klāt arī. Smukstās ķēdes man pēc tavu vienmēr ir pašas. Jā. Ļoti simboliski. piedurim klauvēt. Viņi var ievēt labu padomu. Jā. Skaisti vieta. Nepaspēja paņemt to torna karogiem Latvijas, to Rīgas pils torni. Nepaspēja. Nu to mēs no tās puses atpēc tam, ko brauksim. Tiku televīzijas centrs redzams ir, vai ne? Jā. Taču savā televīzijas centrs un tas televīzijas tornis miglā tīts tikai līdz pusēji. Tas ir tur. Tā. Tiku ostu var uzfilmēt, tiku Rīgas ostu ir. Dāmas un kungi, paldies jums par lielo atsaucību šajā preses konferencē. Man ir prieks jūs visu mūsu žurnālistu vārdā apsveikt Latvijas olimpiskās nedēļas laikā, kad jūs atbraucat visi uz tikšanos šeit dzimtenē. Šis brīdis tika ilgi gaidīts, un mēs esam ļoti priecīgi, ka viņš beidzot ir noticies. Un tāpēc es šodien Preses Celms kopā rīcības komiteju rīko savu pirmo preses konferenci. Es gribētu jūs informēt par to, ka mūsu rīcībā ir stunda, un ka mēs stāvot savstarpējās jautājumos atbildēs noskaidrot visu to, kas skar mūsu olimpisko nedēļu. Par vārdu Dainai Šveicē. Dāmas un kungi, labdien, sporta mīļotāji! Šodien šis brīdis ir vēsturisks. Vēsturisks viņš ir latviešu tautai, jo pirmo reizi pēc 50 gadiem šeit satiekās sportisti, sporta organizatori un vadītāji no visas pasaules. Pēc 50 atšķirības gadiem mēs šodien šeit kopā runāsim par mūsu tālāko sadarbību, par mūsu tālākām sporta problēmām. Šovakar ar ieskaņu dziesmu, tātad mūsu šī tikšanās Latvijas olimpiskā nedēļa, kura šovakar tiks atklāta, te moto Jāņuguļas brīvidēļ ir ļoti laba ieskaņa dziesmu un deju spēkiem, kura sāksies tūliņ pēc tam, kad mēs būsim pabeiguši savus sporta spēkus. Latvijas Olimpiskās nedēļas atklāšanā šovakar plecu pie pleca soļos visas republikas, sportisti no visas republikas novadiem kopā ar latviešu sportistiem no Austrālijas, Kanādas, Amerikas Savienotām valstīm, no Eiropas. Ar viņiem kopā soļos latvieši no Sibīrijas, no Ļeņingradas, no Maskavas, ar viņiem kopā soļos Latvijā dzīvojošo nacionālās kultūras biedrību pārstāvi, ko Latvija un Rīga vienmēr ir bijusi internacionāla, un šo spēku moto un princips ir arī Kubertēna princips un olimpiskās hartas princips. Kubertēna princips tā ziņā, ka mēs ir aicināti piedalīties visi šovakar un šajā nedēļā, kad iepazīsies un uzņems kontaktus daudzi sporta veidu pārstāvu, princips būs nevis uzvarēt, bet piedalīties. Tiks cienīts celts godā katrs, kas atradīs par iespēju piedalīties šajos sporta svētkos. Liela interese. Nav kungs ir atbraucis, jo sen nav bijis mūsu republikā. No 75. gada viņš nodarbojās ar olimpiādas sagatavošanu. Maskavas olimpiādu, un tādēļ nebija laika. Viņš ir uzņēmis ļoti laipni mūsu ielūgumu un ar lielu interesi atbraucis sadarīties komunikāciju. Я давно у вас не был, и мне очень интересно. Tāpēc ir liela interesi par to, kas šeit notiek. Lūdzu, vēl kādi jautājumi, lūdzu. Заключается в том, чтобы поговорить с вашими коллегами, с представителями вашего народа, который живет на территории Австралии, Швеции, Соединенных Штатов Америки, которые здесь. Поэтому, если есть ко мне вопросы, проблема, которую поднял наш коллега, она ее в двух словах не объяснишь, я готов встретиться с любым количеством представителей средств массовой информации и поговорить на эту тему. Viņš saka, ka šajā te preses konferencē pamata intereses ir mums pārunāt savas lietas, latviešu. Un viņš ir gatavs par šo tēmu, pēc tam satikties ar jebkuru skaitu sabiedrības, ir masu informācijas līdzekļu pārstāvju. Es atvainojos, varbūt mēs varam konkretizēt, tad mēs varam tikties, kur patiešām, kad tas notiek. Конкретно тогда я весь день сегодня здесь. Пожалуйста, если хотят остаться, пожалуйста. Jā, viņš būs tikai šodien šeit, ir gatavs sastapties jebkurā laikā, un tie, kas vēlās, var palikt šeit pēc tam un individuāli aprunāt. Nē, nu, kopā aprunāt. Jā, viņš teica, jā. Tad es tikai jau tā pagautēju. Diezgan daudz cilvēki sanāk. Thank you. Grandies Latvijas Olimpiskās komitejas himnam. Mikrofona lūdzam Latvijas Republikas. Nākošais ir Ardolts Tums, numur 5. Nākošais Jānis Semba, numur 6. Nākošais Pēteris Upelnieks Katis. Paldies, Paldies! Trīs lietas vienā dienā ir. Jā. Man tā atkal es speciāli uz to es riktējos, vai ne, lai man būtu. Labi, mēs jau saspiesimies. Jā, mēs jau kaut kur būsim. Vai tev labi sokās šaušanā? Labi, paldies. Vai tev kora man tas neinteresē? Vai tev labi šaušana sokās? Vai tev ir par šautu?